Maz zināmu lapusi otrā pasaules kara vēsturē pāršķīris publicists un rakstnieks Jānis Udris ar jaunāko romānu. Grāmata liek pārskatīt vairāk paaudžu apziņā iesīkstējušo priekšstatu, ka latvieši bija vien svešu pavēļu pildītāji divu okupantu armijās un izvērtēt arī attieksmi pret savas valsts vēsturi. Stāst Maimigla. Vēstures pētnieki plaši aprakstījuši ģenerāļa Kureļa aizsargu pulka atbruņošanu bez kaujas. Savukārt Kurelim formāli pakļautā leitnanta Rubeņa tālākās gaits ir noklusēts. Viņš ar savu bataljonu pirms 72 gadiem Kurzemē sakāva skaitliski pārākos vācu spēkus. Kas bija jaunais leitnants, kāds tālāk izvērtās viņa liktenis, to pētīs rakstnieks Jānis Ūdrs. Mēs esam runājuši atkarībā no politiskās situācijas Latvijā, padomju okupācijas laikā par latviešiem, kas cīnījās sarkanajā armijā, tagad par leģionāriem, tad bija labi tie, tad bija labi otri, bet taču gan vieni, gan otri karoja par Latviju un karoja tāpēc, ka nebija iespēja karot Latvijas armijā. Šī iespēja tika liekta. Rakstnieks Rubeņa kauju pret vācu okupantiem vērtē kā neizcīnīto Latvijas aizsargāšanas karu. Pēc principa, ka savu valsts jāaizsargā jebkuros apstākļos, pret jebkuru iekarotāju. Gribu sacīt, ka tieši šodien varbūt arī pasaules tādos globalizācijas apstākļos ir ārkārtīgi svarīgi apzināties, ka katrai tautai ir vajadzīgs savs mugurkauls. Un šajā mugurkaula audzināšanā ir svarīga pēctecība, varonības piemērs, stāsti par Latvijas neatkarības cīņām pēc Pirmā pasaules kara. Un Latvijas valsts nodibināšanās un par valsts neatkarības idejas aizstāvēšanu otrā pasaules kara frontēs. Grāmata mums atgādina, ka valsts neatguvām tāpat vien, ka arī tagad mums par to jācīnās. Brīvība un viss ar to saistītais nav jāuztver kā kaut kas pašsaprotams. Tā izteicies kāds grāmatas lasītājs sociālajos tīklos. Maija Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.